What's up, Logan? What's poppin'? Šodien es jums pastāstīšu, kā kļūt par YouTuberi. Jo zinat, kas man ir? Zinat, kas man ir? Man kaut kas jums nav. Man ir 2000 subscriberi YouTube'ā. Bet vispirms, iečkojiet man jauno merch. Freshmerch.com/humpalas. Visskaistākais, vismīkstākais apģērbs visā Latvijā. Freshmerch.com/humpalas. Ejiet, iečkojiet. Vislabākais merch. Edgar, tev jāstāst par latviešu YouTuberiem. Par latviešu YouTuberiem? Bāds. Tad jau mums jāiet ielās un jāuzdod stulbi jautājumi. Ko jūs domājat par latviešu YouTuberiem? Nepiesaist. Okay. Vai ir kāds, ko tu skaties? No latviešiem? Nē. Jūs latviešu YouTuberus skatāties? Nē. Es skatos. Kādu? Entine, kura stāsta par Zero Waste. Alisa Mičula. Tā, man liekas, ka Angelmeitene. Angelmeitene, jā, zinu, Elizabete. Jā. Man arī drīz būs video par Zero Waste. Tu mani skatīsies? Jā, noteikti. Man prieks. Ko tu domā vispārīgi par latviešu YouTuberiem? Nu, pirms tevis es pēdējo reizi skatījos latviešu YouTuberus pirms gadiem trim. Un tad viss, no kā viņi sastāvēja, bija... Čau, šis ir mans rudens favorītu video. Man patīk šī nagu vīlīte. Un es pati biju šis stereotips tu savā YouTube fāzē. Tu pati taisi YouTube? Viemžēl, jā. Ne, man liekas, ka latviešu YouTube ir tā. Labs. Ir labs? Jā, ir labs. Tas ir bez sarkasma? Nē, tiešām. Ok. Man prieks. Kako je vam krutāja mašīna, kam ojta? Кому украли? Для нашего клипа. Ты рэпер какой-то? Не я. Вот этот толстый, который сидит в машине. Жирный. На Ютубе твои видео можно смотреть? Конечно. А ты смотришь сам Ютуб? Нет. Только песни свои смотришь, да? Конечно. On repeat. On repeat, да. Что ты можешь нам что-то петь сейчас? Наверное, шутишь. Наверное, шутишь. С кем ты мутишь? Ты жмешь на газ и свою резину крутишь. Слушайте Prado и Overalls и Stereopunks. Check out my mixtape. Check out my mixtape. Do you know any Latvian YouTubers since you're here in Latvia? I'm sorry, no. Well, now you do. Nice to meet you. I'm nice a Latvian you. YouTuber. Hi. I'm David. I'm Edgar. I'm trying to make a video about how to become a good Latvian YouTuber. What can you recommend? What do you know about YouTubers? I don't know. Your banana microphone is some kind of scary. Yeah. Oh. But it's a good idea, yeah? I think that's a good idea to become more famous with banana microphones. So that's a good thing that YouTubers yeah. can do. Yeah. Something special. Yeah, be special. Ko tu vari ieteikt, kā būt labam YouTuberim? Nu, es nezinu, atrast tiešām kaut kādu savu oriģinālu ideju. Pierakstīt, nezinu, kāds 10 idejas uz lapas un kaut 11. Jau būs oriģināli. Kā kļūt par latviešu YouTuberi? Nu, agrāk jau tu varēji vienkārši uztaisīt svapu ar kādu. Mēs varam uztaisīt svapu kā džemprīšiem samainīties. Ak, Dievs, ceru, ka es nesabojāšu savu merch. Tātad šis ir mans pirmais close swap ar YouTuberi Ventuts. Yeah. Tagad es oficiāli esmu kļuvis par YouTuberi. Ko tu vari pateikt, kā kļūt par latviešu YouTuberi? Reku skaties, ja tu māti kaut ko šitādu, piemēram, ja? Tā ir viena lieta, māti vienkārši rokām staigāt. Tad izdomā, kādā veidā tu par to varētu taisīt vienkārši viģikus, ņem un pieduries un taisi satur. Tā ir tava viena niša, tas, ko tu māki, tas, kas tev patīk. Un vienīgais, kas atliek, ir paņemt kameru rokās, uzspiest rekordu un dokumentēt, un tad jau kaut kas radīsies. Naša strana nahodzīsa v dzirmē, paitumu vi možete izdēlēt štota, štoby kakta поднять нас. Я не знаю, но опять же, следите за своим контентом, следите, что вы делаете. Следите, что вы говорите, потому что потом можете об этом пожалеть. Kādu padomu tu varētu dot visiem jaunajiem latviešiem, kas vēlas kļūt par YouTuberiem? Manuprāt, taisiet kaut ko interesantu, netaisiet lielas pauzes, kurās vispār nav kaut kāda nav sakarīga notikuma un Kas vainas garām pauzēm? Tāpēc, ka mulsina, tāpēc, ka nevar saprast, būs, nebūs. Ko jūs varat ieteikt visiem, kas grib kļūt par latviešu YouTuberiem? Padomā, vai tiešām vajag? Jā, varbūt nevajag. Varbūt tomēr nevajag, Vāc. Ko es vispār daru, kāpēc šo daru? Jā, kāpēc to daru pats? Tas ir smags jautājums. Kur tu mācies? LU. Ko tur mācies?
datorzinātnes. O, nice. Čalim ir nākotne. Man nav nākotnes, man ir YouTube tikai. Jūs mācaties kaut kur vai? Jā. Jā. Kur? Es mācos Rīgas pirmu vidusskolu, Talmacībā. Var darīt visu kaut ko citu, vai ne? Jā, strādāt vai trenēties. Par YouTuber kļūt? Nē. Es izskatos pēc YouTuber, kā jums liekas? Es domāju, ka jā. Jā. Kas par mani tāds ir? Es filmā. Jā, un ir taisnība. Ir mikrofons, uzreiz YouTubers. Kas ir stereotipiskākais par latviešu YouTuberiem? Kādi viņi parasti ir? Nezinu, man liekas, vairāk cenšas atkārtot to, ko dara lielie. Startautiskie YouTuberi netik veiksmīgi. What's up, Logan? Kas vēl ir? Kaut kādu merch arī vajag varbūt? Nu, tas jau no popularitātes atkarīgs. Ja būs kas pērt, tad kāpēc ne? Tu esi pircis kādreiz? Nē. Es tu... noteikti vēlētos kādam startautiskam, kuram ir kaut kas sakarīgs. A vietējos neatbalstīs? Nu, kā es saku, es neskatos, man nav īsti interesi. Ja tu manu merch gribi nopirkt, es tev parādīšu. Gandrīz kā tad ir fresh, ja? Nu, es teiktu drīzāk kā Edgar Fresh. Edgar Fresh. Pa cenu varam pastrīdēties. Es varu taisīt izsoli. Cik tu būtu gatavs maksāt par šo? Nezinu, šo salmiņu. Salmiņu, okei. Okay. Ja kāds tev pārspēs, tad es padošu viņam, bet pagaidām tu esi lielākais biders mums. Do you wanna buy my fresh new merch? Yeah, of course. What kind of merch do you have? This is my merch. Oh, it's nice. It's really nice. I like the banana microphone. You want the banana microphone? What about only the banana? Yeah. Yeah, good idea. I have another one. You have more bananas? I have another one. How much for the banana mic? Yeah, I don't know. How much is a banana here in Latvia? This was like 50 cents. 50 cents? Okay. Maybe you can double that. Yeah, I will. That's okay for me. Okay, because Latvian YouTubers are kind of broke, you know. Yeah, We don't have enough views to make money, so yeah. I'm doing good on YouTube, but I need money right now. Yeah, okay, I see. Yeah, so I think I have €2. I would give you that for the banana, yeah? We can trade right now. You want to trade it now? Yes. Okay, perfect. Yeah, perfect. Thanks for the merchandise. That's €2? Your famous fresh banana. Thank you very much. Yeah. No, we can sell it maybe on eBay later. Thank you for feeding me today. Yeah. YouTuberiem vajag arī savu apģērbu kolekciju, merch pārdot. Noteikti. Noteikti? Jā. Vai tu pirktu? Nē. Tu manē jau varbūt gribi nopirkt. Jā, viennozīmīgi. Katru dienu es to. Es uzskatu, tev jātais savu kolekciju un jāiet. Es tā arī darīšu. Paldies par ieteikumu. Tu nopirkt no manis manu merch? Diezvai. Es tev tagad piedāvāju rekordu. Mēs taisam izsoli, kurš vairāk piedāvās. Šobrīd lielākais biders ir 2 eiro. Skatoties krekla pašu, varbūt piecīts, jā. Bet tev derēs viņš? Es šobos, vai man derēs. Žēl. Tā tu paņemtu? Nu tā, ja būtu mēs izmērši mierīgi. Nopirksi? Jā. Gribu varbūt tagad uzreiz nopirkt. Nu, man pagaidām lielākais piedājums bija 5 eiro, varbūt var augstāk piedājāt. Man ir 20 skaidrā. 20 eiro? Un dod sa zīmīt ar to visu krāklu. Tad zīmīt vai krāklu? Zīmīt un krāklu. Par 20 eiro. Varīt, nu, tad par 25. 25? Zīmīt un krāklus par 25. Man ir tikai 20. Nu, labi, tad pa 20. 20? Tikā latviešu YouTuberi nepelna daudz, tā kā man šo šeit būs ienākumi tāds labi. Nu, labi, jau. Piederies! Tagad jāvāk mostri, viņš, jā? Jā. Varbūt jāciņu gribas vēl pa piecīt? Pa piecīt? I mean, man nav skaidrā piecīt, bet es to varu parādāt. Nu, ko, krekls ir pārdots. Varbūt kādreiz man tiešām kādu dienu būs East merch. Gaidiet. Paldies, ka noskatījies šo video. Un varbūt mēs varam kādu stereotipisku frāzi pateikt, ko saka latviešu YouTuberi. Spiediet like and subscribe! Spiediet like and subscribe! Like, share and subscribe! Un komentāros ierakstiet, kas jums patīk šajā video. Subscribe to Edgar Fresh!